Re, viss ēters ir te! Atkritumu apjoms, ko izved no Rīgas mežiem un parkiem, dubultojies. Lai situāciju uzlabotu, iecerēts uzstādīt atkritumu tvertnes, kuras pašas izmesto saplacina. Bet ar laiku arī Rīgā plānots sekot daudzu citu dabas parku, piemēram, un lūgt apmeklētājiem atkritumus parkā neizmest vispār. Atkritumu daudzums Rīgas parkos ir pieaudzis. Pieaugumu var skaidrot ar COVID-19 pandēmijas beigām, jo pēdējos divus gadus publiskie pasākumu un ēdināšanas iestādes strādāja ierobežot, vai nemaz. Bet šobrīd iedzīvotājiem tas viss ir pieejams. Uzņēmuma Rīgas meži pārstāve atklāja arī citus atkritumu pieaugšanas iemeslus. Šobrīd mēs esam apkopojuši informāciju par pirmo pusgadu, un tātad mūsu skaitļi un fakti ir šādi. Tātad šogad ir gandrīz divreiz vairāk atkritumi dārzos, parkos un arī mežos, bet mums ir jāņem vērā to, ka mums ir par 30% pieaugušas teritorijas. Dārzos un parkos Rīgā mēs apsaimniekojam vairāk teritoriju. Rīgas mežu pārvaldībā ir gandrīz 800 hektāru dārzu un parku. Puse no tiem ir meža parks. Audzis ir ne tikai atkritumu daudzums, bet arī to izvešanas maksa. Apsaimniekošanas cenas Rīgas mežu pārvaldības parkos, dārzos un mežos nav salīdzināmas ar pagājušo gadu. Kā negatīvais faktors mums, protams, ir tas, ka maksa par atkritumiem šogad ir gandrīz divreiz lielāka, un līdz ar to mēs šobrīd esam iztērējuši jau 80 tūkstošus, lai izvestu visus atkritumus, kas ir mūsu mežos, dārzos un parkos, un tas faktiski ir tikpat, cik pagājušā gada visa gada laikā. Lielāks atkritumu daudzums līdzis domāt par jaunām tehnoloģijām šajā jomā. Uzņēmums tuvākajā laikā plāno būtiski uzlabot apsaimniekošanu Rīgas parkos. Tā, lai lielāku daudzumu varētu izvest retāk. Jaunumus iedzīvotāji varētu sagaidīt jau šajā gadā. Šobrīd ir tas pārējais periods, ka mēs no vecajām atkritumu urnām ejam uz jaunajām, un iespējams jau augustā Rīgas dārzos un parkos parādīsies jaunas urnas ar šo te iepriekš minēto placināšanas elementu palīdzību. Tātad tur tajās varēs sakrāt vairāk atkritumus un līdz ar to arī atkritumus mazāk izvest. Tomēr ilgtermiņā jaunās atkritumu tvertnes ar placināšanas iespēju nebūs tik daudz, jo Rīgas parki nākotnē vēlas rīkoties līdzīgi kā citas valstis. Eiropā valsts, kas patiesībā ļoti mazina šo te urnu skaitu. Kāpēc tā? Tāpēc, ka urnas piesaista atkritumus, un mūsu filozofija tomēr ilgtermiņā ir iet uz to gan mežos, gan dārzos un parkos, ko ienest, to arī aiznest. Patrīcija Paula Kļaviņa, Aigars Kovaļevskis, speciāli Latvijas televīzijai.